Labs vakars, mēs esam sveicināti godājamie skatītāji. Prieks, ka esat ieslēguši Rīga TV 24 kanālu. Un, ja nezināt, tad šis ir raidījums Preses klubs, un mēs runāsim par to, ko raksta medijos. Šodien apskatīsim tādus tematus, kā kādi ir draudi Baltijas valstīm no Krievijas, ko saka Lielbritānijas eksperti, ko saka Lielbritānijas iekšlietu ministrs, aizsardzības ministrs. Parunāsim par policijas darbu un par iespējamo Imants pedofilu, kas iespējams atkal ir uzdarbojies un uzbrucis meitenei. Diemžēl viņš atkal nav noķerts un vēl projām nav atrasts. Parunāsim arī par to, cik tad nāksies maksāt zaķiem, kas brauks sabiedriskajā transportā soda naudas, kā arī vēl par tēlu un par būtībā, kā mēs veidojam savu tēlu internetu vidē. Par to, bet tēma numur viens būs, ar ko mēs sāksim. Mūsu valsts prezidents Andris Bērziņš izteicies, ka prokuroru un tiesnešu amatos ir pārāk daudz sieviešu. Tas būs mūsu pirmais temats. Bet ar mani šodien kopā ir dziedātāja Diana Pīrāgs. Labdien! Sveiki, Diana! Uzņēmējs bijušais politiķis Māris Gulbis. Dien! Kā arī uzņēmēja Marika Ģederte. Sveiki! Nu, sveicināti! Nu, pirmais temats. Noskatāmies sākumā šo video materiālu, kur tad valsts prezidents izteicies ir par visu šo. Kā viņam šķiet? Šeit tā situācija visu cieņu sieviešu aktīvai dalībai jebkurā dzīves sfērā, bet tomēr šī sfēra un arī tiesneša sfēra ir skaidri, kas prasa tomēr abu dzimumu aktīvu iesaisti. Šī virzība, lai cik aktīvi un intensīvi tieslietu ministru personā nestādīt priekšā jaunos tiesnešus, tur šī situācija ir izteikti, es teiktu, nepieņemama. Ministrs kungs, es domāju, ka apmēram 10% ir no stādītajiem vīrieši. Vairāk jau, jā. Bet vienalga, un šeit arī šī situācija redzama, acīm redzot, tur tomēr Saeimas deputātiem būtu jēga padomāt, kā šo situāciju tomēr ilgtermiņā varētu piekoriģēt. Nē, tur ir tur jautājumi. Es nedomāju, ka tur ir tikai uzreiz var atbildēt to vienkāršāk, ka tas ir tīri finansējuma vai algu jautājums. Es tomēr uzskatu, vērtējot to situāciju, ka tas nav tā. Bet to, ka tas ir ļoti nopietni, par to gan es gribētu apgalvot. Paldies, veiksmi turpmākajā darbā. Nu, kaut kā tā. Nezinu, vai nošāvis greizi, vai vēl kaut kā. Jūsu sejas grimas saka kaut ko citu. Kā jūs varat nokomentēt šo video? Nu, tur bija viņš skaidrs gaišs saprotams. Tur nav nekas piepašķots no mediju. Neziniet, es varbūt sākumā man abrinojumi, ka mūsu valsts prezidents tik sekli argumentēja. Viņam faktiski nebija argumentācija, kādēļ sieviete nevar būt par tiesnesi. Un otrs, man tiešām radās iespējas, ka es klausos arābu valodā vienu arābu valsts prezidentu, kur viņš vienkārši pasaka un ierāda vietu, kā arābu valstīs vai musulmaņu valstīs, kur sieviete ir loma. Ja? Braukt citā sabiedriskajā transportā, sēdēt, teiksim, pie cita galda, nevis kopā ar vīriešiem un tā tālāk. Ja? Man godīgi sakot, pat nērti šajā gadījumā. Ja? Ko dāmas saka? Un īstenībā grūti jau kaut ko tādu komentēt. Tieši es varētu piekrist, ka nav šo te argumentu, bet jāskatās šis te cēlons, kāpēc tik daudz sievietes ir šajos tiesneša amatos, jo iespējams, ka problēma nevis, ka daudz sievietes ir tur, bet ļoti maz vīrieši raujās uz šiem amatiem. Es nezinu tiešām par samaksu un, teiksim, šiem finansiālajiem faktoriem, bet nu, tā jau ir bijis, ka pēdējos 10 gadus tomēr sievietes aizvien vairāk un vairāk ir spiestas sociāli-ekonomisku apsvērumu dēļ strādāt un kaut ko darīt. Tiešām, tad, kad mums bija šī te labklājības kalna, nu, teiksim, pīks, ja, tad ļoti daudz sievietes arī nestrādāja. Un, diemžēl, no 2008. gada, kad iestājās krīze, kad aizvien vairāk un vairāk sievietes meklēja kaut kādas iespējas kaut kur strādāt. Un es varbūt savalku šīs te paralēles. Bet problēma ir, kāpēc nav vīrieši. Ne jau problēma ir, ka sievietes ir tik daudz, kāpēc nav vīrieši.
Jā, es pilnīgi piekrītu Marikai. Un es uzskatu, ka, ja mēs runājam par mūsu valsts konkrēti, kad sievietes daudz vairāk, nu, viņiem vairāk patīk šīs amats, ja strādāt šajā jomā, kāpēc ne? Kāpēc mēs tagad varam spriest tikai par tādu situāciju, kad tad jāsamazina tas, nu, tas amatus un tā, un tad, lai sievietes nestrādātu turpmākai dzīvē vispār, tad sievietes ar ko tad nodarbosies? Jo es uzskatu, ka daudz sievietes ir tieši veiksmīgi šajā jomā, un man ir daudz draudzenes arī, kas strādā šajā jomā, un es absolūti pilnīgi piekrītu Marikai, kad jā, to arī situācija jāskatās no otras puses, lai kāpēc vīrieši nenāk uz to amatu, lai viņi vairāk pievērš uzmanību šai problēmai. Es nezinu, kāpēc neiet, un tu esi arī iekšlieku sektorā darbojies, esi bijis ministrs. Manuprāt, atalgojums tiesnešiem pietiekoši liels ir. Nu, cik es saprotu, atalgojums ir 500 līdz 2000 eiro. Tas, nu, tomēr mūsu sociālo ekonomiskajā situācijā nav slikts. Es domāju, ka tas vairāk saistīts ar to, ka ir, nu, ļoti piņķerīgas lietas, ir ļoti skrupulozes, pat sīkumainas, ir ļoti skrupulozes, jāzina, teiksim, arī, teiksim, krimināla procesa, civila procesa, un vīrieši nav tik pedantiski, un sievietes vienmēr, nu, vismaz man vidusskolā klasē sievietes bija uzcītīgākas nekā puiši, un šeit tas arī tas rezultāts ir, ja? Tas pats esot arī šobrīd, cik mēs esam runājuši par izglītības jomu, par studijām, par mācībām, ļoti bieži šī atziņa. Meitenes ir uzcītīgākas un sievietes par puišiem. Grūti spriest, kāpēc? Tāpēc, ka būtu vairāk ir. Pedagoģija arī man, piemēram, kursā, kad es pabeidzu akadēmiju, mums bija ļoti daudz meiteņu, ja, kas pabeidz tieši pedagoģiju. Kāpēc? Kāpēc puiši nenāk tik bieži mācīt bērnus? Vai nu vispār arī man bija viens civila procesa, ja, un tad mana draudzene, kur strādā juristē, ja viņa ir ļoti pazīstama jurista Latvijā, viņa man teica, redzi, kā tev būs sieviete, un šeit sieviete, kāds ir sastāv, tiesnešs sastāv, lūk, divas sievietes un viens vīrietis. Un tad mēs uzrakstīsim kaut ko ļoti tādu, nu, zini, kas sievietēm, un, kad nevarēs viņa uz tavu tā kā vēsturiem vispār to situāciju aprakstīt tā, lai sievietes vairāk pievērš uzmanību, jo viņi ir ļoti tādi, nu, emocionāli, tā var teikt. Bet man godīgi sakot pārsteidz, kad prezidents Bērziņš teica, ka it kā 10%, it kā viņš prasa ministram, it kā vairāk jau, ja? Bet to matemātika ļoti viegli ar kalkulātoru izreiķināt, ja? Cik ir tiesneši un cik ir sievietes. Ja? Nu, tiesneši varētu būt kaut kur, es domāju, pie 1000, ja, Latvijā. To taču ļoti viegli izreiķināt. Viņiem pat nav informācijas, cik tās sievietes ir, cik tie procenti. Viņš iet runā, nesagatavots, nu, godīgi sakot, nērt viņu vietā tiešām. Gribēju parunāt citu aspektu par to, ka tiešām Latvijā projām notiek kaut kāda iedalīšana profesija. Šī ir sieviešu profesija, šī ir vīriešu profesija. Ja tajā profesijā strādā sievieti, tas ir galīgi garām, ar viņu kaut kas nav kā nākas. Pat tiešām realitāte tā vēl notiek. Es teiksim, ka uzņēmēji absolūti to nesajūtu un, nu, neapšaubāmi, un to jau arī viss pasauli pierāda, kad aizvien vairāk un vairāk sievietes ienāk politikā, uzņēmēji darbībā, un ja mēs skatāmies, teiksim, tos, nu, viennozīmīgi varbūt pasaules ietekmīgākos, teiksim, biznesmeņus, uzņēmējus vai arī politiķus, tur ļoti daudz sievietes ir, un manuprāt, tas jau ir, nu, to nevar varbūt izraut no konteksta, kaut kādu vienu konkrētu šo te nozaru vai profesiju sievietes kopumā ienāk stipri vairāk, un es personīgi nesajūtu, kad, nu, ka mēs vairāk varbūt tiekam tur apspiestas un tur vairāk vai mazāk, teiksim, vīrieši, jo es esmu par to, lai katrs dara to savu darbu, dara labi, atbildīgi, jā, un lai pasaulē ir miers. Man ir tālāk jautājums, tad ko mūsu prezidents darīs ar to, kad ir tāda nepieņēmuma situācija, un tad kā būs tālāk? Ir jautājums arī
pateikt. Jums, ko es domāju? Es domāju, ka te tā nelēma, ka viņš pats nezin. Es domāju, ka viņš pats nezin atbild uz šo jautājumu. Ja? Bet es domāju, ka tas objektīvais tēlons ir tas, ka mums tomēr Latvijā, es nezinu, vai tā ir no gēniem, vai kā savādāk, mums sievietes dzimst vairāk. Ja, ja es nešaubos, 53% ir sievietes, 47% Latvijā ir vīrieši. Ja? Tā kā mazliet ir, tā proporcija ir vīriešiem kaut kādā ziņā par labu. Ja? Mm-hmm. Mm-hmm. Tāpēc vīrieši ir slinkāki. Nu, bet nu, jāņem vērā, protams, visi vēsturiskie faktori, ka, kāpēc Latvijā ir maz vīrieši. Tas nav tā izveidojies vienā dienā. Nu, interesants viņa, tie viņa izteikumi, bet nu, ļoti labs jautājums te bija. Kā viņš attaisno sevis teikto. Jā. Un tālāk, man liekas, viss tas dīvaini. Ejam tālāk. Mm-hmm. Ne tikai par to mēs šeit runāsimies. Nākamais temats to, ka brīdina par Krievijas draudiem Baltijas valstīs, un to ir teicis Lielbritānijas aizsardzības ministrs Michaels Fallons. Nu, nopietna amatpersona un nopietnas brīdinājums. Ne pirmais, ne pēdējais, noteikti domāju, protams, arī rakstam ir daudz komentāru šeit Apollo, kā vienmēr šādiem rakstiem. Nu, nepārtraukti brīdinājumi. Un mēs redzam arī, ka notiek arī rekoda reāla darbība. Ir pieņemts, ka NATO bāzes būs. Mēs stiprināsim robežu. Un kaut kas jau notiek arī. Tā ir tīri praktiskā darbībā. Nu labi, Māris, sākuši tevi. Ja, es domāju, ka šie puiši, teiksim, aizsardzības ministra līmenī, viņiem ir zināma informācija par to. Tas brīdinājums skaidrs ir adresēts ne tikai Latvijas sabiedrībai, Baltijas sabiedrībai, bet arī Baltijas valdībām par to, ka aizsardzībai ir jāatvēr lielāka līdzekļa nekā līdz šim. Nu, man jau personiskais viedoklis ir tāds, ka mums ir 5000 profesionāla armija, ja? 5 vai 7 tūkstoši. Nu, man šķiet, ka ļoti liela atšķirība tā nav, ja? Jo, ja teiksim, tajā Ukrainas gadījumā mēs redzam, ka separātistiem ir 450 tanki, ja? Tas ir divreiz vairāk, pat trīsreiz nekā mūsu visām Baltijas valstīm kopā šie tanki, teiksim, ar amerikāņu atbalstu. Tas ir signāls tam, ka aizsardzībai jāatvēl ir vairāk. No otras puses, tas negatīvi ietekmē investīciju klimatu, jo nu, kurš vācietis un tagad beļģis gribēs investēt, ja britu ministrs saka, ka tulītās te pārvēlsies pāri, teiksim, robežai vai parādīsies zaļie cilvēciņi. Ja? Mm. Tas mazliet ir slikts signāls tieši investīciju vidēji, diemžēl. Jūs, ko uzņēmējies, saskārušies ar tādu lietu, ko tikko teici? Es kā iedzīvotāji esmu saskārusies, dzīvojot ādažos, jo kam apkārt ir rimī tikai pamatā amerikāņu karavīri, un viņi mums kursē visu laiku no ādažiem uz Kadagu. Sajūta nav, nu, nav no tām foršākajām, jā, salīdzinoši varbūt daudz gadus atpakaļ. Teiksim, kā uzņēmēja, es pilnīgi varu droši piekrist, ka šī vide nav, nu, nav stabila, un acīm redzot, tas, protams, tiešām mērā ir ietekmējis gan nekustamā īpašuma tirgu, jā, un nu, tiešām investīcijas, jo nu, kādam noteikti ir izdevies šo nestabilitātes sajūtu radīt, un mēs nevaram galvu iebāst, teiksim, zemē un teikt, nē, mums tas neattiecās, par to ir jādomā, un jārāda acīm redzot arī visai pasaulē, ka mēs esam gatavi sevi aizsargāt, un tiešām ir jāpalielina šis budžets, un, nu, diemžēl tā ir patreizajā brīdī prioritāte. Ļoti, ļoti skumi, ka tas tā ir, bet, nu, man sāk jau mākt tādas, nu, jau tādas nepatīkamas, jau tādas bailes, jo es ļoti piesardzīgi izturos pret kaut kādiem, nu, teiksim, tālāk ejošiem plāniem, kas skara uzņēmējdarbību. Es vairāk esmu šobrīd, nu, pieņēmusi tādu nogaidošu pozīciju. Mhm. Jā, nu, es lasu daudz presi, tagad tieši ārzemju presa relīzes, vispār par situāciju. Es pati biju Doņicikā ar koncertiem trīs reizes, man tur dzīvo draugi, un man ir vispār šī situācija, kas notiek Ukrainā. Man drausmīgi nepatīk, un es pārdzīvoju, un es arī cenšos neskatīties arī televizoru, un mēģinu tagad saprast, kā būs jārīkojas tālāk. Kā vispār izdzīvot tālāk, sakarā ar to, ka daudz arī, tā kā es esmu dziedātāja, un es piedalījos pirms tam arī daudzos un projektos un ārzemēs, un arī braucu uz Ukrainu ar koncertiem, un skatoties uz šo situāciju, kas notiek, es domāju, ka jābūt pauzei kaut kādai, kurā palīdzēs mums visiem apsvērt normāli to situāciju, kas notiek, un es ceru, kad Krievijā ceru, kad nedarīs neko pāri
mūsu arī valstī un Baltijas valstīm, jo viņi zaudēs arī no tā, jo īstenībā mēs esam visi tie, kuri arī ceļo turp atpakaļ un daudzi cilvēki, un tie arī krievi, kuri brauc uz Latviju pirms tām un arī par nekustamu īpašumu, ja mēs runājam tagad tie konkrētāk, sikāk, tagad būs vispārdots un izpārdots un Un es, protams, negribu tā, lai būtu vispār viss nost, un mēs viens nevienam neko nevaram jau pateikt, un nevis vispār, lai būtu tikai strīdi, tāpēc es labprāt, tā var teikt, izturētu pauzi un paskatītos, kas tālāk būs, un ceru, kad Krievijā nedarīs pāri. Mhm. Bet es atvainojos, tu biji Doņinskā, un tu jau redzēji to situāciju, tu runāji cilvēkiem, kā tev šķiet? Nu, man ir savas viedoklis, es domāju, ka arī Marika ir arī, bet tev, teiksim, tas ir vairāk tā kā tomēr Krievijas šī agresija, vai tā paša tāda Ukraiņa varbūt, nu, teiksim, tā provokācija, kāpēc vispār tas Dombas tā izveidojās, kā tev pašai šķiet? Nu, īstenībā arī sāksim ar to, ka man dzīvo radinieki, jā, man radi dzīvo netālu no Doņinskas, un... Es skatījos ziņas katru gadrīz tur stundu, kad notika Kīvā, ko mēs redzējām. Un, diemžēl, ir tā, ka es nevaru ticēt ne vienai pusē, ne otrai pusē. Es pašlaik man pat nav pašai sava viedokļa, kas sāk šo karu un kas tur notiek, jo tur jābūt uz vietas un jāsaprot. Bet no, vienkārši no TV skatīties un kaut ko saprast, vispār ļoti grūti. Jo es zinu divas māsas, ja, kas viena māsa ir par Krieviju, otra par Ukrainu. Un viņi karo. Un tagad nav absolūti normālas attiecības ģimenē. Un nevar neko spriest. Un kas ir vainīgs šajā situācijā? Vēsturē, vai tas ir ambīcijas, vai tas ir prioritāte, vai mēs gribam palīdzēt cilvēkiem, lai viņi integrētas Eiropā. Tas ir īstenībā atkarīgs no katra cilvēka. Katram ir sava reliģija. Katrs viens grib viens kaut ko. Es nekad nevienam nevaru ieteikt no saviem draugiem. Ne tev jābūt pareizticīgam, vai tev jābūt tur protestantam un tā tālāk. Un tas pats arī ar šo situāciju, arī tu, Māris, mani uzprasīt, es nevaru pateikt tev, kas ir vainīgs šajā situācijā. Vēsturē. Kāds vispār zin? Kāpēc tas tā ir? Man uzdod jautājumu, es arī nezinu. Ne, nu, es nezinu, es pateikšu savu viedokli, varbūt, ka dāmas nepiekartīs. Jā, jo man liekas, ka šobrīd šo karu Dombasā var apstādināt viens zvans. Un man liekas, tas ir Krievijas prezidenta Vladimira Puķina zvans. Un šis var izbeigt. Nu, es neticu, ka tie saucamie separātisti tanks un teiksim, bruņu mašīnas nopirk veikalā. Nu, es neticu. Es domāju, ka viņi pārgāja šo Krievijas robežu, ka tas tiek atbalstīts. Ukraiņi kaut kādu savu iespēju robežās mēģina aizstāvēties. Skaidrs, ka Dombas tas ir krivalodīgo rajons, rietumu Ukraiņu tur vairāk ir kaut uz Eiropas skatās, tas ir sadalīts. Bet tā ir tomēr viena valsts 21. Gadsimtā, ko nevar viens valsts līderis teikt sadalīt divās daļās, jā. Jo nu, tad jau mēs arī Latgala varam atdalīt un kaut ko citu, un Somijai vēl paņem kā daļu nost, jā. Mm-hmm. Jo kaut kā Rietumu Eiropā nav tās kara darbības, tā. Bet nu, kaut kā tuvā Krievijai tas viss kaut kā, pasēties Grūziju, Moldovu, kaut kā viss šī reģionā notiek. Mm-hmm. Es dzirdēju, jā, no radiniekiem, kuri dzīvo netālu no Doņinskas, par to, kad... slānsu gādes zemes jau tik sen pārdotas amerikāņiem. Un tāpēc tas karš arī iet tikai par šo zemi, nevis par cilvēkiem, kuri tur katru dienu vienkārši nomirst. Mm-hmm. Bet tur ir naudas ziņa. Un tomēr, kas par to atbildēs tālāk jau sekos arī, un es ceru, ka mani draugi raksta Facebook katru dienu, kā mēs gribam labas ziņas, kā mēs gribam nerunāt par karu, jo tas ir vienkārši jau šitam te. Mm-hmm. Es ticu. Kontekstā par Latviju. Nu, arī šajā rakstā šie speciālisti izsakās, ka tā potenciālā varbūtība, protams, viņa nav liela, bet ko viņš saka, tas visticamākais tas notiek kā primitīviem veidiem, līdzīgās notiek Ukrainā. Teiksim, tiek bombardēt, tiek apšaulīt mierīgie ciemati, tad tiek pateica, ka to darīja tā puse, un mēs tagad viņus aizstāvam. Un tā schēma ir absolūti gaužām vienkārša. Un tas pats attiecās arī uz Latviju. Bet man gribas visu laiku pieminēt to piekto pantu,
kas ir NATO un kurā arī mēs esam. Jūs paši paļaujaties uz to visu, uz 5. pantu? Man pašam šķiet, es pats biju valdībā, es zinu to, ka 5. pants garantē, ka 24 stundu laikā NATO valstīm jāierodās palīgā ar pietiekam lielu kontingentu. Tie ir ļoti šobrīd tie slepeni plāni, un es tiešām uz to paļaujos. Jo mums nav ne naftas, ne slānekļa gāzes, ja? Mums te nav, bet mēs atkal esam ģeopolitiski izdevīgā vietā pie Baltijas jūras. Un es domāju, ka to rāda mūsu Baltijas vēsturi, ka 800 gadus mēs visiem esam bijuši tā kā saldais ēdiens, jā, kaut kur, jā. Mm-hmm. Klau, ejam tālāk. Mm-hmm. Mēs te tā savākt, nosēžamies zem, un es absolūti piekrītu jums, šī tēma nav patīkama, bet par šo tēmu ir jārunā. Un ir jāizsaka viedoklis, un jau kaut kāds viedoklis arī jāveido ir. Mm-hmm. Paldies, Diāna, tev, ka tu izstāstīji, ka tu esi bijis tur, dalījies savu personīgo. Un man tiešām jau vakar es ielidēju YouTube savu pēdējo video no Krimas festivāla, kurā organizēja vietie dziedātājiem. Tā bija gan arī Alla Pugačova, un arī tajā gadā piedalījies arī Sofija Rataru, jo tā zeme ir Sofijas Rataru zeme, ja Ukraina, visi zina šo dziedātāju. Un es biju aicināta dziedāt ar vēl divām dziedātājām no Igaunijas Lietuvas. Mēs dziedājām dziesmu trijās valodās, un arī ceturtā valoda bija ukraiņu valoda. Tad šo video varēs arī cilvēki apskatīt YouTube. Mhm. Kur viņi var redzēt tieši YouTube? Kā viņi var atrast? Nu, arī tā varēja Krimē Music Festival. Tas bija pēdējais festivāls Krimā, kad vēl Krimē piederēja Ukraiņa toreiz. Jā, paldies, tā kā ir kādam interesi, došu var atrast. Ejam tālāk, un ļaunums nav tikai ārpus mūsu valsts, ļaunums arī ir mūsu valstī, un tas dzīvo starp mums, un es ticamākais pārvietojās ar divām kājām. Un jau labu laiku atpakaļ tika ļoti daudz runāts un meklēts un aicināts palīdzēt atrast šo Imants pedofīlu, kas, diemžēl, nav atrasts, ir policija, kā saka, viņi ir ieguldījuši milzīgu darbu, viņi ir pārbaudījuši vairāk kā 600 personas, ir noteikti reidi, noteikti meklēšana, bet, bez rezultātiem. Zīmīgi, ka nesen bija incidents sabiedriskajā transportā, kur kāds vīrietis, līdzīgs šim Imants pedofīlu prototipam, uzbruka meitenē. Es tie gribēju viņu izvilkt no šī autobusa ārā, un meitene pretojās un kliedza, ka šī nav mana pietura, kāpēc tu man velc ārā. Notika incidents. Policija bija šokā par to, ka cilvēki nebija reaģējuši, cilvēki bija vienaldzīgi tajā visā. Es ticu, ka incidenti notiek katru dienu, gan sabiedriskajā transportā, gan uz ielas, varbūt svarīgi, varbūt nesvarīgi. Šī persona ir atrasta, ir noskaidrots to, ka šī nav tā persona, kas ir bijuši šajā sabiedriskajā transportā, un viņa ir alibi. Var cegot, cilvēks nav atrasts, kas to ir darījis. Un kā jūs domājat, kāpēc cilvēkam ir tā vienaldzīgā rīcība? Kas bija tiešām tajā sabiedriskajā transportā. Jo tur cilvēki bija, tur nebija tas viens vīrietis, vadītājs. Tas bija mikroautobus, un tā pilnīgi godīgi jāsaka, viena sieviete palīdzēja tajai meitenei no tā mikroautobusa. Bija tā? Jo, jā, tas ir pēc tam, tur to sievieti intervēja, viņi tieši palīdzēja, tāpēc, jo to bērnu neaizvilka projām. Tur policija arī, ziniet, kas man nepatīk, tas, ka pasniedz kaut kādā vienā rakursā, jo skairs, kad sabiedrības spiediens pret policiju šobrīd ļoti liels. Jā. Tieši tā. Budžets policijai ir 70 miljonu eiro. Un nevar vienu manijāku noķert. Ja? Viņš ir netikli izdarījies ar vairāk kā 4 mazgadīgiem meitenēm, un policija nevar noķert, un mums ir 9000 policistu. Un to es zinu vienkārši tas cipars. Ja? Un es gribēju, lai dāmas varbūt pasaka savu viedokli. Man ir divi bērni, man ir absolūti tagad tāda situācija nepatīk. Labi, ka mēs dzīvojam centrā, un skola ir ļoti tuvu no mājās, bet tāpat viņai, manai vecākai meitai ir 8,5 gadi, ja, un viņa pašlaik staiga ar mani no rīta līdz katru dienu. Es pavadu viņu līdz skolā, jo es baidos, man tiešām ir bailes viņu palaist. Un viņa ir, labi, viņa ir tur, es jau viņu iemācīju, kad jā, nu kās, tad tu nerunā, un tad, ja arī gaida pie skolas, ja kāds vīrietis pienāk, tad zvani man uzreiz un tā tālāk, bet es uzskatu, ka vajag cilvēkiem būt vairāk atsaucīgiem šajā situācijā un nebaidīties. Piemēram, situācija Indijā, kas ir bijis, ja, kad izvaroja divas meitenes sabiedriskajā transporta. Kas tur ir, protams, vīrieši, tur mēs sapratam, tur arī savādāk. Latvija ir daudz sievietes, Indija ir daudz vīriešu, un viņam
nu, bija tāda problēma, varbūt jūs esat dzirdējis, jā, kas notika. Jā. Un es vienkārši tagad domāju, jā, nu, noteiktu kaut kas tāds Latvijā. Un neviens neteikt neko. Labi, kā viena sieviete palīdzēja vispār, es par šo situāciju nezināju. Es nezināju. Paldies šī sievietei un... Diana, man tev nedaudz jāpārtauc. Piedod, lūdzu. Aiziesim reklāmas pauzīti. Labi. Jā, un tad būsim apakaļ. Turpināsim šo tematu pēc reklāmas pauzes. Un, protams, runāsim arī par citiem tematiem. Runāsim par zaķiem un par savu tēlu internetā. Arī kaut kas pozitīvāk šodien. Tas pēc reklāmas pauzes, skatītāji. Palieciet kopā ar mums. Labvakar vēlreiz, dāmas un kungi, esam atpakaļ tiešraidē un atgādināšu, ka ar mani šodien kopā raidījumā diskutē un piedalās raidījumā Diana Pīrāgs, Māris Gulbis, kā arī Marika Ģederte. Un mēs turpinām pirmajā daļā iesākt to tēmu par situāciju par un ap Imants pedofīlu. Un atkal ir bijis gadījums, kad kāds vīrietis, kāda persona, kas ir iespējams, šis Imants pedofīls centies ir meiteni izvilkt ārā no autobusa, kas viņam nav izdevies. Un paldies, Māri, tev, ka pateici, ka ir sieviete, kas ir palīdzējusi, ja man informācija šāda nebija. Nu, mēs taiskatā runājam par to, kā var būt, ka nevar noķert šādu vienu cilvēku. Mēs bet tu pirms esam... raidījumi tagad pauzē teica, ka Londonā, diemžēl, nu, jā, bet Londonas tautiet noķēra, bet noķēra tāpēc, ka tā kamera bija fiksējusi, ka viņš bija pārgājis tam tiltiņam pāri ar to meiteni vienā laikā. Ja? Tas nozīmē informācija tehnoloģijas Londonas policijai palīdzēja. Nu, te ir skaidrs virziens, kuri policijai Rīgas domē ieguld nav, tās ir video novērošanas kameras un informācija tehnoloģijas. Nu? No satelītiem šobrīd skatās, kā, teiksim, terorists pārvietojās tuksnesī. Ja? Nu, es domāju, tas ir virziens, kurā jāstrādā, jā? Jā, bet nu, līdz tam arī jādzīvo ir. Man jau liekas... Ilgi dzīvos, es domāju, es tām pašām kamerām visur. Ir faktiski viena tāda nopietna problēma, kāpēc saka, varētu izskaidrot cilvēku varbūt vienaldzību, jo ir ļoti daudz arī sadzīviski strīdi un problēmas, un mēs kā līdzcilvēki nespējam atpazīt šīta situācijas, un bieži vien tāpēc neitrāli izturamies pret kaut kādiem, nu mazums bija, nu grūti pateikt, varbūt tēvs ir vilcis savu meitu ārā, ja, nu mazums. Bet man liekas, viens labs risinājums būtu iesaistīt cilvēkus, kā, nu, nosacīt kā policistus un pret atlīdzību. Tiešām izsludināt atlīdzību un lai cilvēki paši meklē, skatās, jo vislabākie policisti ir paši iedzīvotāji. Ļoti daudzās valstīs ir, piemēram, izlikts arī, teiksim... Neighborhood watch. Jā, viņi saka, ja tu, piemēram, redzi, ka kāds brauc dzērumā, vai ja tu redzi, ka kāds baigi čato, tad tu piezvanas policiju un tev par to, teiksim, nu, pateiksies. Un tas atrisināt to situāciju, jo, nu, diemžēl, šīs te atkal ekonomiskais faktors un kameru neesamība, mēs nevarēsim tik ātri kaut ko izmainīt, tad tikai un vienīgi iedzīvotāji varētu palīdzēt atrast šo cilvēku. Un viņiem par to ir jāsamaksā. Pretējā gadījumā jau, nu, tas viss uz brīvprātības principa būs. Bet nu arī bez maksāšanas, mēs arī tas teicu par to, ka bija šīs Imants vienības brīvprātīgie, kas vienkārši cilvēki gāja un meklēja. Sadalījās grupās, viņas paši organizēja visu šo un gāja un darīja. Viņiem viens nepiedāvāja atlīdzību, viens viņiem nepiedāvāja vai 50 eiro stundā vai 500 eiro stundā. Un tādi cilvēki būs vienmēr, bet tā ir ļoti svarīgi. Ja ir šī problēma, tad viņi tā tieši arī koncentrēt. Nu, vērojam viens otru un tiešām, ja mēs redzam šo daudz maz līdzīgo cilvēku, nu, par to ir jāziņo. Nu, kā gan savādāk? Es neredzu risinājumu. Ne, nu šīnī konkrētajā gadījumā es tagad ilustrēju to situāciju. Nu, kāpēc tas šoferis neapstājās, neizliec ārā un neizturēja? Nu, ja tā ņem, jā. Nu, tas ir, teiksim, būtu tas, jā. Pat, es nezinu, vai viņiem par to vajadzētu maksāt atlīdzību, teiksim, konkrētajā gadījumā. Bet, nu, ja tas notika viņa sabiedriskajā transportā. Ne, atrodot, piemēram, noziņoja, ka šis cilvēks tiešām ir līdzīgs. Es viņu redzēju tādu, jā. Un tad jau varbūt būtu pastiprināta informācija. Ne jau par katru, protams, zvanu maksāt. Bet pasaulē tāda praksa ir. Un viens otru pieskatot, cilvēki kļūst vispār godīgāki, jā, un pieklājīgāki. Un gala beigās, nu, novērš arī iespējams kaut kāds briesmas. Jo policists nevar būt visur. Protams, protams. Un, nu,
kameras varbūt visur, tikai tas maksā naudu. Bet kā jau es teicu, ka nu, šī incidenta ir daudz. Viņi ir sākot ar sabiedrisko transportu, beidzot ar skolām, ielām un visur citur. Varbūt mums tepat televīzijā kāds kašķis varbūt šeit notiek bāriņā, to nevar zināt. Cilvēkiem nav vienkārši bailes iesaistīties. Cilvēki daudz lasa par to, kas notiek, par nāves draudiem, ko es laiku kultivē arī mēdī. Tas tāds akmens kolēģi lauciņā. Un ka vienkārši viņi baidās iesaistīties, ka nu, ar mani kaut kas var notikt arī. Nu, mazums varbūt tam vīrietim ir nazis aiz... Aiz jakas vai ierodas? Jā, es nevaru arī pastāstīt. Man bija nesen tāds gadījums ar ģimeni. Mēs braucām pie manas mammas un nu, es gribēju nopirkt pienu. Īstenībā tas ir absolūti banāli. Nu, zini, kā, nu, es paprasīju vīru apstājāmies pie veikala. Netālu no Agenskalna tirgus, jā, tur ir visādi veikali maziņi. Nu, es domāju, labi, es apstāšos un nu, vīrs teica, nu, ātri, tur 2-3 minūtes. Ok, kamēr viņš stāvēja ar diviem bērniem mašīna, pie viņa pienāca cilvēki reibumā, sākas īst nu, pa mašīnu, vienkārši viņš tā nobies, viņš iznāca ārā un prasa, ko jums vajag. Viņa absolūti tāda reibumā, kad neko nesaprot, varbūt pēc, es nezinu, pēc narkotīkām vai kaut kas līdzīgs iznāca ārā. Es tikai redzu, ka mans sits, nu mans vīrs sit vienam otram, lai aizstāvētu vienkārši ģimeni. Un par to neviens nav, nu, mēs neesam vispār... Pasargāti. Jā, pasargāti. Jā, diemžēl. Un es labi, kad es biju ar vīru šajā situācijā, bet tas vienkārši momentā notiek viena sekunda laikā. Mm. Un viņam ir viena auga. Ja viņam arī ir nāzis, viņš var izdarīt visu ko. Mm-hmm. Tāpēc ir tik bīstami. Atcerēsimies katvēju to gadījumu, kad apzaga vesrīgā, tas bija kaut kāds 3-4 mēneši atpakaļ to Lombardu, un viens vīrietis centās viņu aizturēt, viņu nošā. Tas bija nu, kaut kādu laiku atpakaļ. Tā kā, protams, ka, nu, diemžēl tā ir mūsu sabiedrība, jā, ir Āgenskalns, saucamies Maskavas rajons, Valdaž, jā, kur ir tie narko perēkļi, jā, un tur ir, tur jau, es starp citu, teiksim tā, pašķirstīju, teiksim, man draugu paziņas vai kāds dzīvo Maskavas forštatē, es nevienu neatrādu, jā, no maniem paziņām, jā. Tas nozīmē, no tiem rajoniem izvairās. Āgenskalns, mm-hmm. jau starp citu, arī vairs nav tik nekrimināla gēns. Viņš ir diezgan krimināla gēns rajona. Klusais centrs tagad īstenībā. Bet ir tāda vēl lieta, ka kamēr mēs stāvējam vēl un gaidījam, kamēr te čeri, es nezinu, aizies kaut kur un kamēr aizbraucam, es redzēju, kad piebrauc autobus, iznāca divas sievietes vai nu meitenes, tas bija nu, gandrīz jau uz, nu, tas bija uz desmitiem, ja? Un viņi pat neļau viņiem iet. Vienkārši, nu, bija tik agresīvi un ir daudz tādu situāciju un nav nekur, īstenībā, mazos vajagos jābūt kamerām. Es nezinu, kāpēc bet nav likuma. Bet mazlis, kāpēc, teiksim, ja tev vīrs tur jau aizstāvēja, kāpēc nezvanīja uzreiz policijai, teiksim. Bet tieši es varu jautāt, kā rīkoties tās situācijas? Jā, bet ja mēs... Šī gadījumā jau vajadzēja zvanīt, jā. Manuprāt. Es arī gribēju zvanīt, bet vīrs teica, ne, fiks uz mašīnu, braucam prom. Redz, bet tad viņi aiziet tām divām meitenēm, jā, un viņas nenoslēdz, viņi izdara nākamo noziegumu iespējams, jā. Es teiksim, ja es redzu tādas situācijas, mm-hmm. es redzu kautiņas, es piebraucu un zvanu policijai. Ja? Mm-hmm. Es piezvanu un saku, nu visu. Viņi arī mēģina atrunāties, ka kas tur kaujās, vai jums tur nerādās. Es saku, nē, es konkrēti redzu viss vai ne. Mm-hmm. Teiksim, es Kauguros esmu un citur esmu konkrēti zvanījis. Ja? Mm-hmm. Ai, jā, gaida policiju, ja piemēram visu. Nē, man viņi saka, tagad paliekat uz vietas. Gaidat man. Es tev gaidu 10-15 minūtes. Viņi ir aizgājuši jau projām. Jā. Rekur tā arī situācija. Jā, tagad viņi atbrauc tā policija. Es saku, nu, jums jau jāatbrauc 3 minūtes. Jūs atbraucat pēc 15 minūtēm. Jā. A 3 nu, minūtes? Noteikti. Nu, tagad pēc nolikuma ir 3-4 minūtes. Jā. Re, nu, tad jau varētu paspēt. Jā, jo tās patrojas jau tomēr stāv. Viņas jau, teiksim, tur jau piebrauc vai pašvaldības vai valsts policija. Nu, redziet, tā sistēma nestrādā. No otras puses arī, nu, cilvēkiem arī jābūt aktīviem. Tas, ko Marika teica, ka uzreiz tomēr iedzīvotājiem jāzvan, ja? Mm-hmm. Jo nedod divus, tie divi puiši izdara mm-hmm. kaut kāds cits noziegums tur tālāk, ja viņi narkotisko vielu rebumā vai tur alkohola rebumā. Mm-hmm. Nu ko, katrā ziņā jāsarga pašiem sevi un jāskatās arī riņķi, tas, ko Marika teica. Man ļoti, ļoti patīk tas piemērs, un viņš darbojās Lielbritānijā, esmu redzējis, kāds darbojās arī. Viņiem ir tiešām tie uzraksti Neighborhood Watch. Zinu, ka Vācijā tas darbojās ļoti labi. Kur arī viens otru tā kā piesaka. Nu, Vācija nenopļauja kaimiņš zāli un jau zonu policiju. Nu, apmēram. Apmēram, jā. Līdzīgi man šķiet, noteikti Ventspilī. Tur arī es laikam viens otru piesakat.
cik es esmu dzirdējis no Ventspilniekiem, ka viņiem ir tas savstarpējais tāds, nu, viņi vēro, kas notiek viņiem riņķī, viņiem tas rūp. Nezinu, Ventspils mēra arī pieskatu. Es nezinu. Varbūt vajadzētu. Kurā ziņā sargājam sevi un sargājam savus visus cilvēkus apkārt un būs labi. Un lai izdodas policija atrast šo slimo cilvēku. Nebaidīšos teikt, viņš ir slims. Nākamais ir par zaķiem. Ne par zaķiem mežā un ne par lieldienu zaķiem, kas drīz lēkās riņķī, bet par zaķiem sabiedriskajā transportā. Un tad, nu, kā jūs zināt, no 1. Februāra ir paceltas biļešu cenas no uz eiro 15 un pie vadītāja 2 eiro. Un, protams, arī sodi iet līdz. Ja sodi pirms tam bija 5 eiro par to, ka tu esi braucis bez biļetes, tad šobrīd sodi ir pacelt līdz 20, ja tu maksā uzreiz, kā saka, skaidrā naudā. Bet, ja tu maksā pēc tam ar kaut kādu pārskaitījumu, tev izraksta tādu protokolu kvītu, tad tas maksā jau 30. Un, protams, ja gada laikā tev ir atkārtot pārkāpums, nu, tad attiecīgi šīs summas arī palielinās līdz pat 45 eiro. Sodus pacēli, nu, visu pacēli, pacēli biļetes, pacēli sodus. Un tas ir izcinājums tagad to sodus pacelt. Nu, kā jūs skatāties to visu? Un cilvēki tādā stupceļā iedzīt. Es saprotu, ka tā sliktā ziņa ir tā, ka tev izbrauc ar automašīnām. Jā. Ļoti slikta nu, ziņa. Tas sanāk lētāk šobrīd, pat saka. Nu, es vispār neesmu sabiedrisko transportu braukus, par neatceros, un man būtu ļoti grūti ko komentēt, bet acīm redzot, tas caurums budžetā kaut kādā veidā jāizlāpa, un tā nauda ir varbūt notrelināta, un tagad meklē visādas risinājumus, kā atkal dabūt šo naudu, jo nav jau runa, es nezinu, protams, kad ne pa to varbūt, teiksim, to apjomu, bet te jau, to sistēmu, kas tagad notiek, kad cilvēki vienkārši, es arī redzēju jūsu sižetu, kad jūs paši žurnālista bija intervējusi šos te autobusu braucējus, ja, un tieši arī prasīja jūs tā kā plānojiet turpināt braukt pa zaķi vai kādi jūs, teiksim, nostāju bija ļoti interesanti, un daudz tā arī pateica, ka, nu, cik nu viņi varēs, tik viņi brauks pa zaķi, un tī ir tā vienkārši demonstratīva. Ja? Mm-hmm. Bet, jā, es braucu ar automašīnu, man vispār grūti ko pateikt. Daudz gadus apakaļ tiesa bija tā, ka es nezināju, kur biļetes nopērkas iekāpa kaut kā, visu durs atvērās vaļā, es iekāpu pēdējām durīm un lēnā garā gāju priekšu pie šofera, lai pajautātu, kur nopirkt biļetes. Un es atceros, nepagaina minūte, autobus apstājās, ielēc iekšā kontrolieri, izvilka mani ārā, un tad bija emocionāla vardarbība. Un tas viņam neinteresēja to, kad es tiešām nezināju, kas pirmoreiz dzīvē vispār braucu. Jā. Es vienīgāks pirmoreiz dzīvē braucu. Ā, jā. Tā, ir daudz, kas brauc. Tas bija vispār briesmīgākā lieta. Man izrāva ārā pie Bastei tā parka. Jā. Es domāju, nu jā, es no tā laika vairs autobus neesmu braukusi. Man briesmīgi ietekmēja. Ne, nu, protams, ka ne jau visi ir slikti un šeit kontrolēri, viņi jau dara savu darbu tikai. Protams. Viņiem došiņ tā, un tā āda viņiem uzaugas tik biezi ir, viņi dzirdējuši tik daudz šās visas atrunas un variantas, ka es domāju, ka viņi varētu grāmatu sarakstīt par to, kādi cilvēki ko ir izdomājuši. Bet, nu, cietē jau ir tie ierindas pilsoņi, kuriem ir pietiekoši zem ienākumu un kuri pārvietojās visbiežāk ar sabiedrisko transportu. Varbūt ar diviem pat uz darbu braucot. Un kā Rīgā ir pietiekoši daudz? Jābūt godīgiem un neapšaubām arī ceļu satiksmes, teiksim, nu, šie sodi arī ir, paliek ar vien lielāku un lielāku un mazāku viņi nebūs. Vienkārši jābūt ir godīgiem, jānopērk šī biļete ir, jā, un tad jau atkatīšu šis jautājums pats no sevis. Nu, jo godīgiem cilvēkiem šī nav problēma. Jā. Nu, ja tev mēneša biļete, piemēram, ir, jau visu mēnešu brauc, nu. Kur maksā, piemēram, 40 eiro? Nu, tad, protams, protams. Daudz ielai degvielu pa 50 eiro un brauca mašīnu, tā kā tagad tās cenas ir, jā, bet es domāju, ka tā loģika, protams, ir, ja biļešu cenas augstākas, tad sodiem it kā jābūt lielākiem, jā, bet es uzskatu, ka šis nebija tas brīdis, kad jāceļ cenas vispār, un es domāju, ka daudz tās problēmas mums veidojas no nabadzības, un iedomājieties, ja viņš tomēr nevar nopirkt biļeti, tad viņš varēs to sodu samaksāt arī, jā. Nu, teiksim, cilvēks bez noteiktas dzīves vietas, viņiem arī, es saprotu, pārvietojas ar sabiedrisko transportu. Viņiem jau reāli arī nav tās naudas, jā, kur vēl tos sodus samaksāt. Jā. Bet sods kā tāds ir motivators pirkt to biļeti, jo cilvēki izdomā daudz variantus, kā nepirkt. Tā kā man teica, varbūt tiem, kas ir tāda likuma paklausīga, tiem ir motivācija. Bet likuma nepaklausīgiem, es domāju, tas ir vienalga. Mm-hmm. Ko tu esi 100 eiro? Jā, nu, cilvēki jau nesnauši, viņi jau izdomājuši visu kaut ko ir.
Mēs esam arī šeit redzījumā runājuši par tādu aplikāciju kā zaķiem.lv, līdzīgi kā vēja autobraucējiem, kur tu redzi, kur ir ceļu policijas ekipāžas vai radari. Tā izveidot ir aplikācija, kur tu redzi, kur ir kontrola pārvietojās pilsētā. Tā kā, nu, un starp citu zīmīgi, ka šodien 19. Rītdien pie Rīgas domas būs protests par šīm biļešu cenām vispārējo. Mm-hmm. Nu, redzēs, cik cilvēki daudz atnāks un kāds viss virzīsies. Bet, nu, tādas cenas viņas ir, un ko tu padarīsi? Varbūt tā čīkstēšana vienkārši pāries, ja to tā var nosaukt. Nu, sašķitums pāries. Es vēl gribēju pateikt, ka es ļoti bieži esmu ārzemēs, un es, protams, braukāju ar mašīnu, kad man sagaida mani tur menedžeri vai organizētāji, bet es noteikti vienmēr interesējos, cik maksā tā mēneša biļete, piemēram, ja, vai cik maksā sots ārzemēs. Tāpat par Zviedriju runājot, ja, tad Zviedrijā salīdzinoši tāpat maksā biļete, varbūt drusiņ vairāk, un soda nauda ir diezgan. Man liekas, ka minimāli Francijā bija pagājušajā reizē 50 eiro, ja tev ir, tev nav biļetes. Mm-hmm. Tad varbūt arī Latvija ir tagad tieksmē būt tuvāk citām valstīm, ja, kuriem ir nu, lielāka tie soda. Mm-hmm. Bet vēl viens tāds jautājums par šo sašatumu. Par šo neizpratni, kāpēc šīs biļešu cenas paceltas. Nu, mēs paši zinām, kas notiek Rīgas attieksmē un kā to, teiksim, arī mediji pasniedz un ko tur uzrok par to pašu nano ūdeni, kas pilds sasaucās ar biļešu cenu pacelšanu un tad hops izlec ārā kaut kāda šitāda lieta. Nu, kad tur redz, ka tur tiek zakta nauda. Un kāpēc tad, nu, kāpēc jūs zogat, mums vēl jāmaksā vairāk ir. Un var jau cilvēku saprast, kāpēc ir šis sašatums un nezināšana. Kā veidojās tā biļetes cena, kas ko kāpēc. Redz, savā ziņā sašatums ir arī par to, ka ļoti daudz cilvēku tika ievilināti dzīvot Rīgā. Tas bija viens no tādiem arī galvenajiem argumentiem, kad šeit šīs te, tad rīdziniekiem šīs cenas būs tādas, un pēkšņi pēc kaut kāda laika šie noteikumi mainās. Un cilvēkiem, protams, ir vilšanās, ja varbūt viņš ir atnācis no kaut kāda blakus pagasta vai novada dzīvot uz Rīgu, jo tikai tāpēc, ka šeit solī lētāk. Nu, tas ir ļoti cilvēcisks sašutums, jo ar mums spēlējās kā ar, tiešām ar otrlietām. Un, protams, nu, es varētu izskaidrot ar šo lietu. Bet no otras puses arī teikt, šobrīd teiksim, tādam ārpus Rīgas iedzīvotājiem, vai vienalga viņš ir Ceisīs vai Kuldīgā vai kaut vai Ropežos, ja? Viņam aiziet uz teātru, uz ministrijām, uz valstsaimniekiem dienas, centrālo ofisu. Viņiem jau tas viss jādara Rīgā, līdz ar to viņiem ir papildus izmaksas. Ja? Viņam ir jāizmanto vai nu tad sabiedriskais transports vai savu automašīnu. Un es domāju, ka tas ienākuma līmenis starp reģioniem un Rīgi milzīgs. Ja? Man pat faktiski stāsts pat veikalos, ja, nu, varbūt ne Rimī tipi tur izlīdzinās, bet teiksim, mazāk teiksim, kalibru veikalos, alga līmenis ir milzīgs, teiksim, starp to pašu Lūdzu un Rīgu. Ja. Un viņiem vēl jāatbrauc uz teātri, jāiziet uz Dailes teātri, ja viņiem tās izmaksas ir lielākas. Un es uzskatu, ka vispār šī diskusija par tiem zaķiem sākās varbūt zināmā mērā par to, ka tomēr Rīgas attieksme palielināja cenu. Mhm. Es uzskatu, ka šobrīd tas bija jādara par... Godīgi sakot, Rīgas nodokļu maksātāja nauda. Ja? Tallinā, kā mēs zinām, brauc vispār pa velti. Tie, kas ir deklarējušies Tallinā. Tā doma bija līdzīga arī Rīgā. Nu, kad tie, kas ir deklarējušies Rīgā, tiem arī ir attiecīgi tad, jāmaksā daudz mazāk. Vai kur arī dzimis Rīgā. Nu, redz. Lieta, kas jūs skars, noteikti, kā autovadītājs, netiek celtas tikai biļešu cenas sabiedriskā transportā, netiek celtas sodi. Ir jaunais plāns izveidots automašīnu novietošanai. Un tad tiek pārlīdz šīs zonas, un šī zona tiek pacelta līdz pat Pērnavas ielai, līdz pat VF tiltam. Un tur, cik es skatījos, stundā maksās tālākajā zonā 1 eiro un nākamā stunda eiro 50. Un Vecrīgā bija, ja nemaldos, 8 eiro pa stundu. Kaut kā tā. Nu, tā kā stāvēja tam arī tiks cenas uzreiz paceltas augšā. Mm. Bet iemesls ir tāpēc, lai būtu centrā mazāk automašīnu. Kā jūs skatāties šādu priekšlikumu? Nu, kad celt šīs cenas, lai mašīnas kļūst mazāk, cilvēki vairāk izmanto sabiedrisko transportu, divriteņus un iet ar kājām. Tagad man ir jautājums vienām dāmām, vai viņas attieksies no automašīnas sēt. Un... Paldies, ka es pajautāju. Es tieši to arī gribēju jautāt.
Es domāju, ka nē, personīgi, bet redzēsim atbildību. Man jau liekas, tas vispār diezgan pat bīstami, jo liela daļa biznesa pilnīgi noteikti no centra prom. Un pieļauju, ka tur, kur varbūt ir izdevīgāk, nu, tīri vienkārši mēs paskatāmies, ja mēs vēlamies vērt vaļā, nu, vienalga, vai manā nozarē, teiksim, kaut kāds skaistumkopšanas salons. Viena no svarīgākām prasībām ir, ka tev ir iespēja nokt automašīnu, jo pretējā gadījumā tev tas pakalpojums maksās stipri dārgāk. Vidēji pavadu tur laiku 2-3 stundas, ja nu tas papildus tev ar to jārēķinās ir. Jā. Ikdienā es ar to saskaros, kad viens no jautājumiem, ka cilvēks zina, kur jūs atrodaties vai var nokt mašīnu. Paldies Dievam, man tāda iespēja ir. Pašai savu stāvvietu ir, bet es pilnīgi noteikti nu, jādomā būs, kur tad varbūt atstāt mašīnu tiksim, birojā un pārvietoties vai nu, sabiedrisko transportu, vai nu, tad būs arī vairāk veloceliņu jāveido, jā, bet tas ir savā ziņā arī drauds. Nu, tad tas izveidosies tāds, nu, jau neko klusais rajons, bet nu, no uzņēmēja darbības viedokļa nav labi. Ir, kur divriteni pie mūsu salona. Jā, protams, ne, protams, tas arī nav mazsvarīgs faktors, jo ja tu nevar to savu rīt. Tu uz lielajām stangām, tas zaga atkal pārkniedē, teiksim, vai teiksim, pārzāģē, un divritenis ir prom. Jā, mums nozog 1500 divriteņus gadā. 1500. Kur viņi paliek, viss nesaprotu? Kaut ko tikai ieliek? Nu, viņi saka, nepārkausē Liepājas Metalurgā. Es domāju, ka viena daļa, diemžēl, ir ar lombardiem, jā, un otra daļa jau šajos tirgos visos. Labi, ka tu Latgalīgi tagad aizslēdzi. Kaut ko taču realizē, nu, pēc tam jau viņi tiek izmantoti. Nu jā, labi, tas visām biļetēm. Vēl viens interesants temats, par ko vēlēs parunāt, tā kā mēs tojamies finišam lēnām par publisko tēlu. Jūs esat publisks personas, un tāpēc gribēju par šo parunāt. Šajā reizē te ir par to, ka par internetu lietošanu, un, teiksim, kādu paradumu, un ko mēs liekam internetu vidē, sociālos tīklos, ko mēs sakam medijiem, tikai skatā, teiksim, arī šeit, ko jūs sakat svarsvaziņā, veido jūsu tēlu. Jūs stipri piedomājat pie tā, ko likt, teiksim, sociālos tīklos, un kā tas ietekmēs, kāds pēc tam atsauksies jums. Nu, jo katra lieta, katra fotogrāfija, katra publikācija var kaut ko ietekmēt. Un cik daudz pie tā vispār jāpiedomā ir? Varbūt tas tāds, nu, uzpūsts tikai burbuls. Es pie tā ļoti domāju. Tiešām. Nu, es neesmu no tiem cilvēkiem, kas nemitīgi visu laiku savu taisu tur selfiju bildes, es tur un vēl kaut kur. Nu, esi selfiju karaliene, jā, tā? Neesmu, jā, bet es tiešām domāju un pamatā, protams, internetu vidē esmu daļa tā, ka es arī pati administrēju mājaslapas un pati administrēju, teiksim, tos sociālos tīklus tādām biznesa vajadzībām. Un es esmu tik, cik man būtībā ir jābūt un pamatā, vairāk runājot kā vairāk par savu darbu, bet es personīgi par to domāju. Protams, jo mums jārēķinās to, jebkura fotogrāfija, lai kāda viņa būtu, tiklīdz viņa kaut vai ir datorā, tas nozīmē, ka viņa teorētiski varbūt vēl kāds hakers uzlauž, jā, un vispārējā pasaule, teiksim, redz. Par to ir jādomā, jo absolūti nekas nav droši. Mums ir daudz labi piemēru, kur tā protams, ir notiek. Protams. Māri, cik tu daudz piedomā pie tā, teiksim, arī, ko tu liec publiskajā vidē, ko tu saki un kāds ietekmēs tavu tēlu vispārējo? Nu? Nē, nu, teiksim, internetu vidē, ja tu mēģini kādu dienu domāt par politiku atgriezties, tad, protams, pēc iespējas mazāk jāliek, jo ir, nu, visvieglāk to informāciju ir iegūt, ir, teiksim, salikt kopā kaut kādas piramīdas vai citas kvadrātiņas. Un to jau saki, ja tu, teiksim, Facebookā vai kaut kur citur sociālos portālos pa sevi ieliec, tad tu rēķini, ka to pēc tam kaut kādā brīdī var izmantot par tevīm un... Man, es jau vados pēc tā, jau mazāk tu ieliec, jau mazāk par tevi zinu. Diana? Jā, es piekrītu. Sanāk tā, ka man ir daudz bildes, jā, gan Instagramā, gan Facebookā. Un es, protams, esmu pār to, lai arī taisītu selfies, arī pateikšu kāpēc. Jo ir daudz skaistu fotogrāfiju. Un es pats skatos, un es sapratu, ka, ja selfie ir uztaisīts ok, tad arī ir publicitāte laba. Un, ja ir tā skaista bilde, kāpēc ne? Bet, protams, ir daudz tādu bilžu, kad tiešām nu, man nepatīk skatīties. Un bieži vien Facebookā var ievietot
kaut kādus absurdus, kas man vienkārši nepatīk, un tad es arī pat vienkārši tāpēc, ka man ir ļoti daudz draugu, gan vienā profilā, gan otrē, es pēc tam atvedos no tādiem draugiem, ja, kas tur postē visu laiku un postē. Tas, ko tu saki, ir rakstīts tajā rakstā. Jā. Tu vien pelasī. Es jau iedzirinājos, bet jā. Es to varu pateikt, kad sanāk tā, ka jā, es kaut ko publicēju, piemēram, esmu ar ģimeni tur ārzemēs vai kaut kur, nu, tur arī ir Instagram bildes. Vienalga presa izmanto bez atļaujas. Viņi ņem manas bildes un ieliek vai nu tur sociālās tīklos un tā tālāk. Bet tas bija vienkārši priekš maniem draugiem. Protams, arī presa ir manos draugos, bet ir vienu un tādu, nu, kad, piemēram, kaut ko fotografē, postē, tai pašā laikā ir jāiedomājas, vai tie cilvēki neizmantos. Mm-hmm. Jā. Tā jau saka, ko tu esi ielicis internetu vidē un Facebookā, tas vairs nepieder tev. Tas pieder visiem. Tev un arī jums skatītāji. Jā. Tā arī sanāk. Pārmest tur nevar. Bet tu vari tā kā atvert to bildi vai video. Jā. Tagad jau ir ļoti populāri taisīt video no mazām bildēm. Jā. Un tas īstenībā man ļoti patīk. Zini, man arī virs bieži vien ir ļoti neapmierināts, kad es sešu Instagram. Bet man patīk tas Instagram. Un es nevaru ar to neko izdarīt. Nu ko? Paldies tev, paldies arī jums. Paldies. Mārta, paveicās būs ar divām daļām un fašām dāmām. Tā kā novērtē to, jā. Paldies, lai jums veicās un viss izdodas. Skatītāji, teikšu arī jums, paldies, ka bijāt šodien kopā ar mums. Tas šodienai viss, bet mēs atkal tiekamies rītdien 5:00, kā ierasts, šajā pašā laikā un šajā pašā vietā. Vēl jums visu labu. Atā!